Re, viss ēters ir te! Jā, nu, divu nedēļu maratons jau pavisam drīz sāksies Pekinā Olimpiskās spēles. Savukārt mēs šorīt noslēdzam trīs nedēļu maratonu, kad rīta panorāmā mēs iepazīstamies ar visiem 17 konkursu supernovas pusfinālistiem. Un šorīt pie mums dziedātāja Zelma. Prieks tevi redzēt. Labrīt! Labrīt. Prieks redzēt smaidasējā. Jā, man arī pašai prieks, kad ir smaidasējā. Nu, bet tā laikam nevar uzskatūt arī. Ne? Man vienkārši agrie rīti ir tādi nedaudz sarežģīti. No māksliniekam jau jāspēj tikt galā jebkurā situācijā, vai ne? Kāds ir noskaņojums? Ļoti labs, ļoti mierīgs. Tieši tā, kā es vēlējos, lai ir nav baigais satraukums, viss ir kārtībā. Noteikti vēlamies arī pajautāt par motivāciju dalībai šajā gadā konkursā Supernova, kas bija tie mērķi, kas sasniedzam izvirzīt uzdevumu. Galvenā motivācija bija tiešām vienkārši būt daļai no kaut kā, jo Covid laikā nav tik daudz tie koncerti kā agrāk. Bija tā vēlme būt uz skatuves, bija vēlme gatavoties un jā, būt tiešām iesaistīties kaut kamī skaistā. Uz skatuves rīt būsi viena? Jā. Kāds ir iecerēts priekšnesums? Jo piepildīt skatuvi vienai pašai nav vienkārši uzdevums. Kāds būs priekšnesums? Es domāju, ka viņš būs emocionāls. Tas varētu būt labs vārds. Viņš nebūs pārpildīts ar dejotājiem. Es būšu vien pati, bet es domāju, ka tas noteikti nebūs garlaicīgi. Arī tāds dziesmas noskaņa un vēstījums ir tāds... Diezgan emocionāli dziesma, jā, un tur varēs gan paplosīties, gan tādas mierīgākas daļas. Tad cik par dziesmu? Tā ir īpaši Supernovai rakstīta Eirovīzijai, vai tā jau bija kādu laiku atpakaļ tapusi? Man šķiet, tas notika, es sarakstīju dziesmu, un neilgi pēc tam es sapratu, ka es varētu ar viņu mēģināt piedalīties Supernovā. Dziesma sauc How, ko arī skatītāji šobrīd dzird paralēli mūsu sarunai. Nu, mēs jau esam, tu tiešām esi 17. Dalībniece no visiem. Katru rītu mēs tie iepazīstamies un kā tu vērtē konkurenci? Tiešām, nu, mums šķiet, ka ārkārtīgi dažādi krāsaini spilgti. Jā. Pirmkārt, es īsti nevienu neuzskatu kā konkurentu, jo es tiešām iestājos šajā konkursā, lai man būtu prieks un tā kā bauda no tā, ko es daru. Nevis ar tādu vēlmi tiešām konkrēti sacensties un kādam tur kādu uzvarēt vai pārspēt. Bet man liekas, ka ļoti krāšņa tā visa dalībnieku publika šoreiz. Un ir cilvēki, kuriem jau man ir jau draudzīgas attiecības, par kuriem es varbūt vairāk tā kā pati iekšēji balsoju, un ir cilvēki, kurus man būs prieks satikt un iepazīt, kur vēl nav satikti. Un jā, dziesmas, man liekas, ir ļoti daudz kvalitatīvas skaņdarbu šodien. Kā tev šķiet, kas ir pats svarīgākais, lai tev rītvakar viss izdodas? Nu, tieši tā kā ir iecerēts uz visiem 100 viena vairāk procentiem. Man svarīgākais ir, jā, neļauties kādam pēkšņam stresa uzliesmojumam, jo tas kaut kā, piemēr, nedaudz sabojā to pieredzi. Tā kā es, jā, cenšos paturēt visu tā mierīgi un ar baudu un prieku. Nu, ko, lai tas miers tad saglabājas, kā arī šī rīta sarunā ar mums. Mēs vēlam veiksmes izdošanos. Paldies! Tikamies rīt uz lielās skatuves. Paldies, dziedātāja Zelma šorīt pie mums.